prieks un laime. Tieši tā, esat priecīgi un laimīgi būt šeit, dejot šeit, redzēt jūs šeit. Mūsos bija pateicība, mīlestība un vēl, iesam mēs, arī jūs, krēslas sēdošie, aizskatuvie stāvošie, katrs individuāls kā ūdens pili. Taču kas notiek, ja tik daudz pils satieks vienuļi? Rodas vilnis, liels, spēcīgs un varans vilnis, kurš turpina kļūt arvien lielāks un aug plašumā, spēkā un skaistumā, uzveicot visu neuzveicamo un pārvarot visu nepārvaramo. Arī mums, Senjor D. kolektīvam Sidera vilnis, visi šķēršļi ir uzveicami. Mūsu gribas spēks, enerģija un dullums spars ved mūs uz priekšu. Tie esam mēs, kas nāk no dzintara jūras, ka galvas jau sirmas un sirds ir mīlas pilnas. Tie esam mēs, kas apskalo liedega smilkas, ar sidrava vilni taisot rakstu smilkīs. Tie esam mēs, kas nerod mieru bez dejas, sanākot kopā, lai redzētu prieku citu sejās. Tie esam mēs, kas nevar viens bez otra, rodot prieku dejās, skaistos, raitos soļos. Tie esam mēs ar saviem priekiem un bēdām, ar smaidošām sejām un mincošām acīm, aiz sajūsmas kliedzot un spiedzot. Tie esam mēs, tie esam mēs, jūsu un mūsu mīļais Sidera vilnis. Yeah.
viļņos saviļņot un dejā izdejot. Tik vienkārši un tomēr spēcīgi. Tā raksturot varētu kā jūru un tās plašumu, tā senioru deju kolektīvu Sidrapvilnis un katru tā dalībnieku. Esiet sveicināti senioru deju kolektīva Sidrapvilnis jubilejas koncertā 10 gadus uz Viļņa. 10. datums, 10. mēnesis un 10. jubileja. Ar skaitli 10, no tur jau viss saprotams. Ar vārdu gadi jubilejas kontekstā arī tā kā būtu viss skaidrs. Taču, ko nozīmē uz Viļņa? Vilnis. Tā ir nepārtraukta kustība, kas spēj aizraut, ievilināt un pārsteigt krastā sēdošos un laivā laivojošos. Tātad būt uz Viļņa nozīmē noturēties šajā nepārtrauktajā kustībā, lai spētu augt vēl lielāki un sasniegt šķietami neaizsniedzamo. Kopā ar Vilni augot un kļūstot varenākiem. Visi taču esam dzirdējuši par 9. Vilni. Tad nu jāsaka, 10. Tas ir vēl grandiozāks. Arī teiciens būt uz viena Viļņa lieliski simbolizē katra dejotāju, kurš šodien koncertā saviļņos un ieviļņos dejā. Jāsaka, ka senioru deju kolektīvam būt uz viena Viļņa izdodas 10 gadus. Kopīgi domāt, kopīgi sapņot un tiekties augstāk. Tā ir tā apslēptā jūras pērle, kuru katrs dejotājs glabā savā Sidraba Viļņu apšalkotajā pūrā. Šodien svinēsim tā, kā proto dejotājs, ar augsti paceltu galvu un priecājoties kopā ar saviem draugiem no tuvākiem un tālākiem novadiem. Šodien būsim jubilāri, koncerta vadītāji un ciemiņi. Šodien būsim uz viena Viļņa. Es atradu garu popu, es atradu garu popu, līdz pašami debesīni, līdz pašami debesīni. Es uzkāpu debesīsi, es uzkāpu debesīsi. Savu pautu pārlīņu
apsveicami, ka pilsētas domes kultūras nodaļa pirms 10 gadiem nolēma, ka jādibina senioru deju kolektīvs. To jau gaidīja daudzi, jo citās pilsētās un novados tādi kolektīvi veidojās. Pēc sludinājuma avīzē jau bariem neskrēja ieteikties. Droši vien sāka izvērtēt, vai tomēr to vajag, jo jāziedo taču savs brīvais laiks, gan mēģinājumiem, gan pasākumiem, un jāapzinās, ka pat visnejaukākie laika apstākļi, sevišķi tumšajos rudens, ziemas, vakaros, nevar būt par šķērsli mēģinājumiem, kad ir vēlme labāk omulīgi atpūsties siltā jaukā mājoklī. Pats sākums bija tāds, ka oktobra mēnesī pirms 10 gadiem sanācām kopā 9 cilvēki. Tā arī sākām 4 deju pāri. Mēģinājumi turpinājās, jo tika veikts darbs jaunu dejotāju piesaistīšanai. Bija prieks, ka nāca tā saucamie vecie dejotāji ar iepriekšēju pieredzi. Pirmā uzstāšanās notika 18. novembra svētkos Liepājas Latviešu biedrības namā. Tur konkursa veidā ar visas balles viesu palīdzību dzima mūsu kolektīva nosaukums – Sidra Vilnis. Tam mūsu rindas sāka strauji paplašināties, kas notiek arī līdz šodienai.
pateicoties mūsu enerģiskās vadītājas Ingrīdas stingrajām prasībām, uzņēmībai, neatlaidībai, esam šos 10 gadus pilnvērtīgi pavadījuši. Esam piedalījušies jau 2 dziesmu un deju svētkos, izejot cauri ļoti stingriem žūrijas vērtējumiem. Esam arī piedalījušies deju festivālos vairākās Eiropas valstīs, dažādos Latvijas novados, pilsētās un skaidrs, ka esam vienmēr bijuši dalībnieki Liepājas pasākumos. Šī aktīvā darbošanās devusi lielu pieredzi un garie braucieni autobusos uz Eiropas valstīm, kur visu ceļu skanēja dziesmas, sprēgāja joki un asprātības, un prieks mūsu dvēseles ir savienojis draudzīgā vienotā saimē, kur visi par vienu un viens par visiem. Ar lielu atbildības sajūtu, ar lielu mīlestību uz deju. Pirmā deja, ko Sidra Pilnis dejoja tajā tālajā 2010. gada 18. novembrī Alekša Polka. Un, protams, šie 4,5 pāri, no kuriem šobrīd gan ir palikuši, lūdz man nākat uz priekš, Guntiņa ar Daini Ausmiņa. Es zinu, ka Ilze ir zālē, kur šobrīd nevarēja šogad piedalīties koncertā. Ilze, nāc lūdzu pēc Ričiņa, vai to arī esi? Un tad, protams, tu līdzās pēc tam jau
Tajā pašā sezonā piebiedrojās Simona Ragri un Oļģerts ar Intu. Un Inta ir viens no tiem cilvēkiem, kurš vāca cilvēkus, vāca, pierunāja, nu darīja visu, lai mēs šobrīd izveidotos tik liels kolektīvs. Paldies jums! Paldies! Paldies šiem pirmajiem, kas ir bijuši kā bākas, kas rādījuši ceļu klejojošajiem jūrniekiem šajā lielajā teju jūrā. Un tālāk arī vārds pārējiem un šobrīd sendancim. Ja ieskatās visā, kas mums apkārt, tad varam pamanīt, cik patiesībā viss savā starpā tā skaisti sakrustojas, pārklājas un sapins vienā vijā. Arī mūsu divi kolektīvi, Sidrapiļa un Sendanču ceļ, ir krustojušies. Esam divi kolektīvi, kuri ritim deju soli vairāk nekā 200 km viens no otra. Taču tas nenozīmē, ka mums nav nekā kopīga. Skaisti mirkļi deju svētkos, izbraukātais deju ceļš pārobežu zemēm, kā arī dejot vēl un dejot prieks. Ja Sendanču būs jārakstura pāris vārdos, tad mēs teiktu tā. Ir daži visīsākie ceļi uz laimi. Dejošana ir viens no tiem. Pieredzes apmaiņu un sajūtu dažādību lieliski raksturo mūsu abus. Šeit un lielisks ir teiciens – draudzība gadus neskaita. Vienalga vai dejo 58 vai 10. Prieks par atkal satikšanos ir nemainīgs. Kas mums vislabāk ļauj pacelties pāri ikdienai? Ceļojumi labi, ilmi, vakars ar draugiem, bet varbūt deja? Tieši deja ir tā, kas ļauj mums acumirklī apzināties savu iekšējo prieku. Tāpēc, Sendanis, mums ir prieks padejot prieku, priecāties kopā. Thank you.
no paša dzimšana jūs mīlestību. Kā labi tas tā toro, jo neviens nevar pateikt. Tā tas ir no dāvu nolikts bez cilvēku piekrišana. Un Rosēn, kur zem no ventiņiem, mīlestība ir uz dančiem, tāpat kā mums siedrapvilnim. Tā šie no jaunības dieniem caur vidju paudz izdančies. Tagad, kad siermams gāle krīt, agri būt pēc to dančšanu klāt. Bet sen, kur zem jau ir pavisam krūpiņ, ņemot mūs pa pemēru, dance tik 4 gads. Un kur ta šie bijuši, tik līdz Rīgiem uz 100 gadu svētkiem? Tik pa Ventspili vien, tik pa Ventspili vien. Nu, ro, atbraukšu pie mums uz Liepai, pa ko diktiš prieks ir. Bet tam mīlstev uz dančšanu vien jau nepietiek. Ja mīļ jau tas Zarāni Indriš arī, Pištoks ir tas, kurš to visu dančšanu vad. Un ja viņi mīlēs, āzvedis uz citam zemēm ar, kad pandēmija beigsies. Paši sedkursem teica, ka dančšanas prieks ir kā neizsīkstoši avots. Pils ar draudzību, cieņu, latvisku un, protams, mīlstevs dullam. Latviešiem skaitlis 3 ir maģisks skaitlis. Domājot par ziemeļblāzmu, šis skaitlis atkārtojas un ir bieži sastopams. Daudz notikumu, datumu un svarīgu brīžu ziemeļblāzmai riņķo ap šo skaitli. Maģiski, vai ne? Tikpat maģiski kā pats vārds – ziemeļblāzma. Un ziniet, kas ir vēl maģiskāk? Senioru deju kolektīvs ziemeļblāzma – dibināts 2013. Gadā. 13. Pārsteidzoši. Tikpat pārsteidzoši ir arī mūsu draudzība.
Ar kolektīvu vadītāju Gunteru Brancānu iepazināmies Polijā, festivālā Krakovā, kur uzstājāmies kopā ar Ziemeļblāzmas mazajiem dejotājiem, kolektīvu Bitī. Un tad nu draudzība auga plašumā, līdz par mūsu draugiem kļuva arī pats senioru deju kolektīvs Ziemeļblāzma. Tā, līdz pat šodienai un vēl ilgi varam priecāties, ka mūsu draudzība tikai aug un aug. Ziemeļblāzma, mums ir liels prieks jūs satikt mūsu 10 gadu jubilejas koncertā. Yeah.
Koncerta dejotāji aizdejojušies jau līdz pusei. Ūdens valodā varētu teikt, ka esam ieskalojušies un nonākuši visvarenākajā jūras vietā, tās vidū, kur uz leju lūkojoties redzama visdziļākā un bagātākā dzelme. Savukārt, veroties apkārt, skaturotā krāšņi plašumi un joprojām jaunas vietas, kuras tā vien aicina, lai tās sasniegtu. Un ticiet man, ar pašu sidrabviļņa un draugu kolektīvu aizrautību, teksmi un tullumu, līdz tām vēl nonāksim un visu sasniegsim. Bet šobrīd mazliet atpūšamies un tiekamies pēc 15 minūtēm. Klusums pirms vētras un mazā rosība un kņāda tureiz pāris vēja pūtieniem. Tā varētu raksturot arī šīs aizvadītās 15 minūtes, kurās mazliet atpūtāmies no deju viļņiem un mūzikas ritmiem. Bet kas notiek pēc klusuma? Jūra sāk bangot arvien stiprāk, viļņi kļūst aizvien vairāk un lielāki. Arī mūsu šodienas koncertā dzelmes dziļums un krastu plašums ļauj viņiem kļūt ar vien lielākiem, tuvojoties jau nākamajiem krastiem, jaunajiem, nesasniedzami sasniedzamajiem mērķiem. Un kā tad vēl labāk to sasniegt, ja ne ar atbalstu un kopīgu viņu veidošanu ar saviem draugiem un tuvākajiem deju kolektīviem, kurus varētu saukt arī par daļu no lielā desmitā viļņa iznāciena. Lai deju vilnis pārņem arī jūs un ievilina jūras krastos. Thank you.
Pie Trumpes upes, kas ietek Durbes ezerā. Un šai mīlīgajā vietā dzīvo mūsu draugi, senjora D kolektīvs Trumpe. Viņi nav tikai draugi, kurus vieno mīlestību uz deju, bet viņi mums ir kā daļa no ģimenes, kā jaunākais brālis vai māsa. Un Ingrīda, jeb kā mēs viņu mīlīgi dēvējam mamma, mums abiem kolektīviem ir kopīga. Tā ir mūsu abu kolektīvu vadītāji, kura mums ir iemācījusi vienmēr turēt īkšķus un atbalstīt vienam otru. Vienmēr ar nepacietību katru gadu gaidām uz aicinājumu piedalīties Trumpes rīkotajos koncertos un kopīgi pavadīt laiku brīnišķīgajās ballītēs, kurās vienmēr no sirds var izdejoties. Trumpe mūs vienmēr pārsteidz. Pēc koncerta esam pikojušies ar sniegu, kas veiksmīgi ticis iemūžināts fotogrāfijās, kā arī esam dabūjuši kārtīgas lietus šaltis, līdz sasniedzām viņu kultūras namu un varējām satikt savus draugus. Bet par to mums ir tikai prieks. Vienalga 15 vai 50, mēs gadus nesam jau uz pleciem. Nekad, nekad, lai nekļūstam par veciem, lai visa mūsu dzīve dejas solī rit. Un tādēļ dejojām vakar, dejosim šodien un dejosim rit. Dieva dāvime tikāja ar sunrabas un mišiem. Dieva dāvime tikāja ar sunrabas un mišiem. Sumcis dzīvi zelta saķis un rabotu vāverī. Sumcis dzīvi zelta saķis un rabotu vāverī. Zaļas birzes pakreslē, saules meitas dauci veda, zaļas birzes pakreslē. Dieva dāvi lūkojās ir cauru zola lapiņā, Dieva dāvi lūkojās ir cauru zola lapiņā. Thank you.
rotaļām izspēlējās. Dieva dāvi saules meitas rotaļām izspēlējās. Rotaļām izspēlējās ir par rociņu rociņām. Rotaļām izspēlējās ir par rociņu rociņām. Tas, kam nav nekas, divi kūdzi, neitu nāca, divi kūdzi, neitu
puišēni, ar jūli polerā, lai dzīvo jaunībā, ar jūli polerā, lai dzīvo tas, kā nav nekas. Meitu kūģi izpušķoti, sarkan balta nozītei, sarkan balta nozītei. Ajūlin polerā, lai dzīvo jaunībā, ajūlin polerā, lai dzīvo tas, ka nav nekas. Zaru kūģi izpušķoti, zaru kūģi izpušķoti, pana cīņu nadzīņiem, pana cīņu nadzīņiem. Ajūlin polerā, lai dzīvo jaunībā, ajūlin polerā, lai dzīvo tas, ka nav nekas. Jubilejā arī kārtīgi sveicieni, un pirmie, kas šovakar sveiks, senior deju kolektīvs Senkurszeme. Kas gait mums nedzīvot lielas jūras maliņā, cik jūriņa viļņu smeta, tik izmeta sidrabiņu? Vienā krastā, vienā pūtienā, vienā mīlestībā uz tautas deju. Esam vienā skaistā, ražīgā dzīves laivā. Visi viļņi, kas nākuši, nu ir aizgājuši, arī devītais vilnis prom. Un tagad desmitais klāt – sidraba vilnis. Mēs, Senkurszemes dejotāji, sveicam jūs jubilejā. Un mēs dāvinām jums šo vitamīnu laivu un vēlam, lai visi turpmākie gadskaitļa viļņi nes veselību, gribēšanu un varēšanu turpmāk dejot.
vienotību un kopības sajūtu. Ar vidējās paaudzes deju kolektīvu kvēlu mūsu kolektīvu saist visvairāk kopā vītais deju pavadiens. Un tas savījies kopā vairāk apstākļu sakritību dēļ. Kopības saiknes, kopīgi vadītāji, kopīgi braucieni, kopīgi koncerti un vēl un vēl. Kā jau ģimenei piederas, esam daudz laika pavadījuši kopā. Esam iepazinuši viens otru talants un stiķus, un esam bijuši klāt sajūsmu brīžos un neviltotās gavilēs. Un ziniet, ka ģimenei ir galvenais – cieņa, sapratne un kopā būšanas prieks. Kvēli ir daļa no mums, un mēs esam daļa no viņiem. Pāris brīžus atpakaļ daļiņi no sidrabiņa dejotājiem savus dejas soļus slīpēja, savus augumus mācījās stalti nes un ar smaidu un mirdzošām acīm daudz skaistu deju rakstu izdejot tieši kvēles dejotāju rindās. Ģimeniskums, izpalīdzība un atbalsts – tas mūs vieno. Un ja šo visu var apvienot dejā, tas ir vēl labāk. Kvēle, jūs esat mūsu tuvākie draugi un ģimene. Thank you.
Mūsu kopīgais dejas vilnis ir aiznesis mūs līdz kādai skaistai dabas parādībai. Vārds sveicienam no senioru deju kolektīva Ziemeļblāzma. Paldies, ka jūs mūs uzaicinājāt uz savu dzimšanas dienu, jo tā mēs varam nest savus sveicienus no mūsu mīļās Rīgas jūras līča, jums, kuriem ir lielās jūras saimnieku slava. Un tā mēs jums dāvājam speciāli gatavotu īpašu tīklu, ar kuru mums izdevās noķert savu zelta ziltiņu, kur izpildīja trīs mūsu vēlēšanās. Dejot prieku deva, dzīvot prieku deva un kopā būšanas prieku deva. Tā mēs arī dāvinām jums, lai jums izdodas ar savu tīklu tagad jau noķert to, ja kaut kas jums pietrūkst un prasīt zelta ziltiņai visu, ko gribas. Stop.
dūša pauri, tu dziedā tā dziesmu, dūša pauri, pieguļā arī mājas jādā. Vainā ciemā zelta rītas, vainā ciemā zelta rītas, kādu vārdu ir sagatavojuši un karstu sveicienus senior deju kolektīvs Trumpe. Veļ jūra viļņi pēc viļņa, un vilnis ar vilni pildās. Tad sudrab vilnis nāk krastā un aizskalo rūpes un raizes. Cik stalti un lepni šie ļaudis, kas putās dzimuši ir. Sveiciens jums no purvainās Trumpes tālajiem krastiem.
kāds kvēlāks vārds uz mēles ir un sveicienus sagatavojuši vidējās paudzes deju kolektīvs Kvēle. Dejas nepieciešams ir katram cilvēkam. Dejas vairo pārliecību, prieku, noņem stresu un nogurumu, vairojot enerģijas pieplūdumu. Ar vārdiem nevar nodot neizmērojumu prieka sajūtu, dzīves mīlestību un šermu, kas piemīt sidrabildim. Lai jūsu raitais dejas solis, deksme dejot, pašpārliecība, sirsnība, jūsu atraktivitāte, enerģiskums vēl būtu 10x10 gadus, daudz laimes lielajā pirmajā jubilejā 10 gadē. Šeit naktī, burvīgā naktī, dejot un sviet, un tu
teici no rīta, ka vēl par agru mājās ir pie. Lai ir jautri šai naktī, burvīgā naktī, līdzu laiet draugs, paliks prieks, kad rīts ceļās saugs. Katram ir prieki, katram ir sāpes, vienmēr jau mainās viss. Katram ir prieki, katram ir sāpes, kas tik nav noticis. Mūzikas taktī, jautrajā naktī, līdzi nāc priecāties. Rūpes un raizes, pēdas un likstas projām, tad ies. Rūpes un raizes, pēdas un likstas projām, tad ies. Mūzik jautri še naktī, burvīgā naktī, vējot un sien. Un tu teici no rīta, ka vēl par agru mājās ir pie. Lai ir jautri še naktī, burvīgā naktī, līdz noliet draugs, paliks priecs. Kad rīts ceļās saugs. Solis pa labi, solis pa kreisi, šonakt ir jādejo. Solis pa labi, solis pa kreisi, šonakt ir jālīdzo. Mūzikas naktī, jautrajā naktī, līdzi nāc priecāties. Rūpes un raizes, pēdas un likstas projām, tad ies. Rūpes un raizes, pēdas un likstas projām, tad ies. Mūzik jautri še naktī, burvīgā naktī, dējot un sien. Un tu teici no rīta, ka vēl par agru mājās ir pie. Lai ir jautri še naktī, burvīgā naktī, līdz noliet draugs, paliks priecs, kad rīts ceļās saugs. Mūzik jautri še naktī, burvīgā naktī, dējot un sien. Un tu teici no rīta, ka vēl par agru mājās ir pie. Lai ir jautri še naktī, burvīgā naktī, līdz noliet draugs, paliks priecs, kad rīts ceļās saugs. Un visbeidzot, vārds un sveiciens senioru deju kolektīvs Sendancis. Ar elegantu pietupienu, ar atraktīvu palēcienu, fantastisku pagriezienu, sviniet dzimšanas dienu. Mēs gribam jums novēlēt mirkļus, tos nenotveramos, tos izdzīvojamos, tos nepierakstāmos un neizstāstāmos, tos, kurus neplānojam, bet gaidām, tos, kuri neuzprasās, vien atnāk un atnes sajūtu, dzīvojam. Lai veselība, priecīgs prāts un raits dejas solis, un tā tik turēt, turēties uz dejas viļņa.
Thank you.
atkal satikšanās sajūsma. Tā ir sajūta, kas liecina par to, ka esi īstajā vietā ar īstajiem cilvēkiem. Atkal satikšanās starp jūru un smiltīm krastos. Tā arī ir tā satikšanās sajūsma. Un nav jau nozīmes, kas ir tie, kas satiekas, bet gan tas, ko satiekoties tie rada. Vai tā ir teja, vai izskalotu gliemežvāku čaulas, vai viļņos samutuļojušas putas, atstājot aiz sevi smiltīs iespiestas mazas sirds pukštu sitieniem līdzīgas līnijas. Nozīme ir tam, kā tu tajā visā tiec saviļņots. Paldies koncerta 10 gadus uz Viļņa dalībniekiem! Senioru Deju kolektīvam Senkurzeme un vadītājai Indrai Sarānei! Senioru Deju kolektīvam Ziemeņplāsma un vadītājai Gundegai Brancānei! Senioru deju kolektīvam, Sendancis un vadītājam Viesturam Virzam. Senioru deju kolektīvam Trumpe. Vidējās paudzes deju kolektīvam Kvēlē. Un lielas jo lielas gavilēs un aplausīs šīs dienas jubilāriem senioru deju kolektīvam Sitrap Vilnis, kā arī vadītājai Ingrīdai Lūkai un koncertmeistarei Daigai Ozolai. Kāds apsveikums, kas tika atpūsts, izskalots tepat Liepājā, kas atnācis no Rīgas. Apsveikums Sitrap Vilnim 10 gadu jubilejā. Godā tie dejotāji un viesi. Davā jau valda krāšņas rudens un tiek svinēti ražas svētki. Īstais laiks skaistam, bagātam koncertam un jubilejai. Miļa dejotāji, jūs esat tapuši par stipru mākslinieciski vienotu saimi un savos koncertos priecējat skatītājus un savus tuvos un mīļos. Esat piepildījuši un izdzīvojuši neskaitāmus kopā esības mirkļus, priekus un tumšās stundas. Stāstā par savu koncertu, apliecināt savu prieku un laimes sajūtu būt kopā. Pateicībā un mīlestībā. Tik vienkārši un stipri. Tas ir apliecinājums latviskās identitātes saglabāšanai, nerimtīgajam dejas priekam, vēlmei saglabāt un tālāk nodot skatuviskās tautas dejas mantojumu. Latvijas Nacionālā kultūras centra vārdām no visas sirds sveicu jubilārus un vadītāju Ingrīdu Lūku un nu jūsu draugus no citiem kolektīviem, lai nerimst dejas prieks, lai Sitrap Vilnis vienmēr ir tā vieta, kur gribas būt. Lai prieka un darba pilns ceļš uz nākamajiem 150 gadas dziesmu un deju svētkiem, lai jūsu darbošanās rada atbalstu jūsu ģimenēs, lai stipra ir jūsu apziņa būt piederīgam savai zemei Latvijai. Skanīgus un krāšņus svētkus esat uz Viļņa. Patiesā cieņā Latvijas Nacionālā kultūras centra latviešu skatuviskās dejas eksperte Maruta Alpa.
Un šobrīd vārds un sveicieni Liepājas kultūras pārvaldes vadītājs Juris Jirgens un Liepājas tautas mākslas un kultūras centra direktore Baiba Kļava. Labvakar. Pavisam liekas nesen Liepājas tautas mākslas kultūras centrā notika neliela spriešana. Mums Liepājā ir viss, ir labi kori, ir labi deju kolektīvi, bet nav senioru deju kolektīvs. Un liekas, ka tas bija nesen, bet šodien mēs jau visi bijām liecinieki lieliska deju kolektīva Sidrava Viļņas jubilejas koncertam. Paldies par koncertu, paldies Sidrava Viļņa dejotāju draugiem. Un šodien Liepājas pašvaldības vārdā es gribētu tomēr teikt katram no Sidrava Viļņa dejotājiem personīgu paldies, arī reizē apsveicot jubilejā, jo kaut kas jau noteikti ir atrauc ģimenēm, bet kā mēs zinām, un praksa to pierāda, ka dejotāju ģimenēs bērni un mazbērni izauga pa ļoti krietniem cilvēkiem. Un jebkurš kolektīvs, Sidrava Viļņas nav izņēmums, jābūt apusējai enerģijas apmaiņai, jo ir līderis, ir pedagogs, ir vadītājs, kuru kolektīvs mīl, ar kuru kolektīvam ir vienāds domgājiens, un tad ir arī rezultāts un panākumi. Arī šodien ziedus es, sveicot Sidrava Viļņa kolektīvu, pasniegšu kolektīvu vadītājai Ingrīdai Lūkai, jo kolektīvs tikai pastāv, ja ir līderis. Paldies jums un vēlreiz sveicu svētkos. Esiet sveicināti jubilāri, esiet sveicināti jubilāru draugi, uzskatuves, pieskatuves jubilāru radinieki. Labu vēlējumi! Šovakar izskanēja ļoti daudz, gan no jūsu pašu dejotāju mutēm aizkadrā, par ko es ļoti priecājos, gan no jūsu draugiem, kuri nebaidījās ne no kādām dišķibelēm un dižvīrusiem un ieradās pie jums šeit. Lasīju šorīt, jāaplaus pašiem droši. Šorīt sienas kalendārā izlasīju tādu dīvainu apzīmē. Mēs zinām, ka ir dažādas dienas. Ir mediķu diena, ir arī senioru diena kaut kādā oktobrī, bet šodien esot garīgās veselības dienas. Es mazliet ar tādu humoru, es domāju, ka tas šodien piedienas. Manuprāt, ka daudzi domā, ka šiem ļautiņiem gan jau ar galvu nav droši vien viss kārtībā, ka tādā laikā var pulcēties, var dejot, kad visur ir jāietur distance. Bet ziniet, jūs ziniet, ka dejotāji allaži bijuši dulo tauta, un tāda arī būs. Latviešiem tā ir jābūt un jādara. Un es jums iesaku turēties distancē no visiem vīrusiem, nevis vienam no otra. Jo, kā jau visu dienu šeit vai visi koncerto skandināja par kopā būšanu, par garīgo spēku, ne par citu, ko mēs runājām, bet par gara spēku, jo jādejo ir arī ne tik ar kājām, bet arī ar galvu. Tātad lietojiet galvu un dejojiet, dāvājiet prieku citiem, sev, bez šaubām, visu pirms. Un mazliet labojot to, pašu stāsta sākumu, ka kaut kur kuluāros runāja par to, ka vajadzētu senioru dekoltīvu Liepājā pirms 10 gadiem. Jā, iespējams tā bija, bet vispār pie vainas ir viena vienīga sieviete šajā pilsētā. Es gan nezinu, vai viņa šobrīd dejo Sidrava Viļņā, bet šī sievietes zvans uz Liepājas tautas mākslas kultūras centru. Un sezonai sākoties mums tika uzdots jautājums. Jā, jums tur ir dažādi kultīvi, bet sakiet, vai senioriem tiešām nekā nebūs? Un ziniet, šis jautājums mūs sāka nomocīt kādu laiku. Un tad, kad bija jāsāk sludināt jauno dalībnieku uzņemšana,
jaunos kolektīvos mēs riskējām. Un mēs riskējām, uzrunājot Ingrīdu, vadīt, mēģināt vadīt šo kolektīvu. Ingrīda zina, kā tas bija, cik nedroši, cik riskanti, un manuprāt, ka sākumā tev bija trīs meitas un viens puisis, nu apmēram tā, uzreiz. Nu, četra pus pāri, bet pašā sākumā es domāju, ka bija ļoti, ļoti maz. Un šodien ieraugot cienīga tautas deju ansambļa sastāvu 12 pāriem, nu, mīļie, aplausi ir nopelnīti. Es tiešām novēlu jums tā turēt veselību, izturību. Un mēs no visas sirds jūs atbalstīsim. Un, nu, ko dāvināt? Nu, ko, kam dāvanas? Nu, šajos laikos dāvanas. Mēs veltījām visu šo ballīti jums. Jūs tiešām to esat nopelnījuši, dejot uz šīs skaistākās skatuves Liepājā un baudīt šo vakaru kopā ar draugiem. No sirds sveicam, Ingrīda, tev ziedi un velti! Un tagad došu mikrofonu savam kolēģim Ilgavaram, kuram arī ir īpašs vēstījums. Jā, un šis vēstījums ir no viena seniora deju kolektīva, kurš diemžēl vai nu nobijās, vai vienkārši nevarēja atbraukt, bet sveicienu atsūtīja. Un tas ir? Nu? Ne, Broklenais! Aplausi viņiem un arī jums, protams. Jā, un tā šobrīd arī lūksim un aicināsim sveikt. Sveicē pulkā grib pievienoties Lidija Gūtmane. Lūdzu. Kolektīvā dejo mani draugi, tāpēc es mīļu, gribu apsveikt arī visu kolektīvu un personīgu. Arvim šodien ir vārdiena un arī jubileja kā deju kolektīvam, tāpēc es sveikšu. Kā arī sveicēja pulkam pievienojas vidējās paaudzes deju kolektīvu Vergalīte un Vaduguns vadītāja Kristīne Jaunbrūna. Lūdzu! Sveiciens jubilāriem! Mana komanda abu kolektīvu sastāvā saka jums tā, lai jūs vienmēr būtu uz viļņa. Sirsnīga pateicība vēlreiz visiem dejotājiem un kolektīviem. Dejot un gūt saviņojumu no atraisītajām emocijām, lūk, tāds ir lielais desmitais Vilnis. Paldies jums, ka bijāt kopā ar mums. Paldies jums visiem, kas sniedzāt mums šo gandarījumu un baudu šajā jubilejas koncertā. Lai mums visiem veicas. Paldies!